Šodien tev gaida saruna ar Pepmām un arī man Līnas kolēģi Silvu Atvaru. Taču pirms mēs sākam, man tev ir svarīga ziņa. Pavisam drīz pasauli ieraudzīs mūsu Līnas jaunais bērniņš, un tas ir tāds īpašs kurs mazbērnu vecākiem ar nosaukumu Psiholoģijas pamati vecākiem. Tas ir kurs vecākiem, kuri audzina bērniņu no dzimšanas līdz 5 gadu vecumam. Es domāju, noteikti arī tie, kuri vēl tikai gaida savus bērniņus, kaut ko iegūs šajā kursā. Tās būs 9 ierakstītas video lekcijas un iespēja arī uzdot savus individuālos īpašos jautājumus lektorēm, 3 manām brīnišķīgajām kolēģēm, psihologēm, uzdot šos jautājumus, kas jūs interesē par šīm tēmām, saņemt arī savas atbildes jautājumu atbilžu sesijās. Jautājumu atbilžu sesijas būs tiešraidē, bet tās būs pēc tam pieejamas arī ierakstā. Ļoti, ļoti ceram satikt arī tevi šajā kursā, jo šis pat tiešām ir tāds ļoti ilgi lolots mūsu īpašs produkts un tomēr bērniņš, jo manuprāt pietrūkst tādas visaptverošas zināšanas vecākiem ne tikai par bērniem, bet arī par viņiem pašiem, par viņu partnerattiecībām, par to, kā viņiem tikt galā ar savu stresu, ar savām dusmām, ar savu pārslodzi, kāda neizbēgami ir daudziem mazbērnu vecākiem. Informāciju par to jūs pat tiešām varēsiet atrast šajā kursā, ka ceru, ka mēs tur tiksimies. Pirmās attiecības cilvēka dzīvē nesāks ar piedzimšanas brīdi, bet vēl agrāk. Tās veido pamatu visām dzīves pārējām attiecībām, tā skaitā attiecībām pašiem ar sevi. Raidieraksts pirmās attiecības ir manas Vitas Kalniņas sarunas ar dažādiem speciālistiem, arī maniem kolēģiem un dažādām reālām mammām par pirmo attiecību veidošanu ar mazu bērnu. Labdien, brīnišķīgais klausītāji! Mēs tiekamies atkal kārtējā raidieraksta pirmās attiecības epizodē. Un šodien mans ciemiņš ir mana mīļā kolēģe Silva Atvara. Čau, Silva! Čau, Vita! Silva ir, man gribas kā pirmo teikt, pepmamma, jo man liekas, es tev tā ļoti sajūtu kā pepmammu. Tu esi arī mums Līnā tas cilvēks, kas veido mūsu tēlu uz ārpusi. Tas, ko tu raksti, ievieto sociālos tīklos, to tad arī attiecīgi mūsu sekotāji var redzēt un radīt savu priekšstatu par mums. Tā kā tas, man liekas, ir tāds kaut kas ļoti atbildīgs, un ko tu dari, un tev tas arī brīnišķīgi sanāk. Noteikti ir arī vēl kaut kas cits, ko tu gribēsi par sevi pateikt, ka tu esi mamma, 3 bērniem, to es vēl tagad no sevis, bet ko tu vēl teikt par sevi? Es esmu mamma, 3 bērniem, īstenībā 3+1, tā es parasti arī saku, jo mūsu pirmais bērniņš ir zvaigžņu bērniņš, tāpēc ik pa laikam gan nākās apmulst, kā to ciparu pareizi pateikt un kuru bērnu saukt par pirmo un par otro un par trešo, bet šis arī ir viens no manas tādas dzīves stāstiem. Tad esmu sieva, precējusies ar brīnišķīgu vīru, nu jau tūlīt 18 gadus, un pepmamma, Līnā darbojos. Laikam tas arī ir viss, tāds galvenais būtiskais. Jā, un tu jau zini to jautājumu, kuras tev tagad jautāšu, tad, kad tu biji maza meitene, par ko tu tad gribēji kļūt? Jā, es par to pat šodien padomāju nākot, jo es zināju, ka Vita jautās. Un, protams, tā bija klasika, tā bija skolotāja, kas laboja burtnīcas ar sarkano pildspalvu, arī dziedātāja, kas ar matu lakas pudeli pie spoguļa grozījās un dziedāja. Bet laikam tas, kas man tā ļoti īpaši iekrita un man pat ir žēl, ka es to tomēr neizvēlējos, bija ķirurgs. Man ļoti patika šīs te lietas, medicīna vēl joprojām interesē. Jā. Bet tad tomēr tas tavs ceļš gāja kaut kā citādāk. Īstenībā par skolotāju es izmācījos par angļu valodas skolotāju vidusskolām, bet
praksē jau sapratu, ka tas ceļš nebūs priekš manis. Un jā, to es noteikti savā dzīvē nerealizēju. Bet tad es kļuvu par personāla speciālistu, izmācījos arī personāla vadību un ilgus gadus strādāju šajā jomā. Un tad, kad jau piedzima otrais bērns, otrais, trešais, tagad man atkal jāsaka tā, tad jā, kaut kā atnāca aicinājums nākt mācīties par dūlu vai pepmammu. Tā nu es to ceļu aizgāju. Un īstenībā sāka mācīties par dūlu, to es vēl labi atceros un beidz kā pepmamma. Jā. Tas bija tā interesanti, ka es sāku ar domu, kas varētu būt dūla. Man arī kāda mīļa draudzene mācījās, bija izmācījusies tieši pirmo gadu, un viņa man teica, es tevi redzu kā brīnišķīgu dūlu. Un tad man likās, nu jā, pamēģina. Bet uzsākot mācības, es uzzināju, ka es esmu stāvoklī un gaidu mūsu jaunāko bērnu. Un tad es sapratu, kāda dūla. Es ar saviem trīs bērniem noteikti nebūšu tā, kas varēs doties naktī uz dzemdībām. Un arī vīram tāds darbs, kad reizēm viņš ir projām un nebūs tā, ka viņš varēs pieskatīt un palaist. Bet paralēli jau jā, tās mammas un pepmamma jautājumi arī man tā ļoti, ļoti bija iekrituši, ka es sapratu, ka tas ceļšies pepmammas virzienā. Jā, un šobrīd tā arī saprot liela tavu dzīves daļa, pepot. Jā, liela dzīves daļa, gan pepot, gan esmu arī pepmamma apvienības valdē, tā kā arī darboties drusiņu plašāk un arī asistēju topošajām pepmammām mācībās, tā kā tiešām pepmamma lieta ir manā dzīvē diezgan plaši aizgājusi. Mēs šodien ar tevi vienojāmies, ka runāsim par tādu nevienkāršu, nevieglu tēmu, par bērniņu zaudējumiem grūtniecības laikā. Un es uzaicināju tieši tevi šai sarunai, jo es zinu, ka tu esi atbalstījusi arī daudzas mammas šajā un ka tu arī atklāti paties dalījusies par šo pieredzi. Jā, cik liela tad sanāk tā tava pieredze ar klientēm par šiem jautājumiem? Kādos brīžos viņas tevi aicina? Jā, tad, kad es pati zaudēju mūsu pirmo bērniņu, tas bija pirms daudz gadiem, 17, man liekas, nu jau. Un īstenībā jau drīz pēc tam kaut kā pie manis nonāca sievietes, kas arī kaut ko līdzīgi bija piedzīvojušas, un kaut kā tā mana pieredze un tā spēja par to diezgan brīvi runāt jau tajā laikā, kad es nebiju vēl pepmama, pat ne tuvu par to mācījusies, bet bija tāda iespēja būt līdzās sievietēm un atbalstīt. Nu jā, un tad, kad es kļuvu par pepmamu un mēs arī mācībās par šo tēmu daudz arī runājām, tad es sajūtu, ka tas arī ir virziens, kurā es varu atbalstīt sievietes. Un tā pieredze ir bijusi dažāda, gan mazā laiciņā zaudētiem bērniņiem, gan jau tādā lielākā laikā zaudētiem bērniem, kas arī ir bijuši kā medicīniskie aborti, kas ir jau par bērniņā arī tādu ļoti smagu veselības stāvokli. Tā kā jā, tā pieredze ir diezgan plaša, atbalstot gan klātienē mammas, dodoties mājvizītēs, gan arī ir bijušas video konsultācijas un ik pa laikam es arī par to uzrakstu savos sociālajos tīklos un tad ir diezgan daudz mammas, kas arī atsaucās un raksta vēstules un tad arī tādā veidā ir bijusi iespēja atbalstīt. Pēc kā mammas ilgojas tajā laikā, ko viņas no tevis vēlās saņemt? Manuprāt, tā ir sapratne, tāpēc ka es pati esmu piedzīvojusi to pašu un šis ir tas jautājums, kurā liekas, ka ja cilvēks ir to piedzīvojis, tikai tad viņš spēja otru saprast, kas arī to piedzīvo.
Tas ir tas, ko es no mamām visbiežāk arī dzirdu, ka neviens cits viņas nesaprot. Un cenšas tā kā šīs sāpes mazināt, varbūt pat noniecināt savā ziņā. Tāpēc viņas meklē kādu, kurš tiešām varētu saprast pa īstam. Jā, jo, nu, cik es zinu, tad tiešām nu, daudziem cilvēkiem tā ideja par atbalstu šai situācijā ir mēģināt kaut kā vai nu uzmundrināt un virzīt uz pozitīvo, pateikt, ka gan jau tev būs citi bērni un nekoncentrējies uz to, un tas jau bija tik maziņš, nemaz nebija bērns, ja, un nemaz negribas atkārtot visus tos teikumus, ko ir nācies dzirdēt no klientēm arī, ko tad viņi dzird no apkārtējiem, un es esmu pārliecināta, ka tie apkārtējie cilvēki, viņi jau katrs, nu, domā to labāko un grib patiešām kaut kā atbalstīt un mierināt, tikai, diemžēl, tas atbalsojas pilnīgi citādāk tajā sievietē, kur to dzird. Jā, šeit es noteikti pievienojos, jo, nu, nu mēs esam tāda, vēl joprojām tādas paudzes šeit dzīvojam, kurām nav bijis ļauts izsāpēt kaut ko, kā bērniem, un tad jau vēlāk augot dzīvē nav bija šis te atbalsts savās emocijās, līdz ar to viņi apjūg, tad, kad viņi sastopas ar kāda cita cilvēka kaut kādām sāpīgām, spēcīgām emocijām, un tad visvienkāršākais veids ir teikt, nu, viss jau labi, viss jau labi. Viss būs kārtībā, dzīve turpinās, un tiešām dažādas muļķīgas izteicienas lieto, kuras, jā, negribētos pat atkārtot. Jā, līdz pat tādiem, ka kādreiz ir dzirdēts, ka tas jau tev tā būs labāk. Tāpat tās droši vien nebūtu tas bērniņš vesels, jā, vai kaut kāda tāda, nu arī, nu tiešām ļoti, ļoti tādā, nu, pat nezinu, vai aizvainojuši, nu kaut kāda ļoti sāpinoši, jā, tie teicieni. Jā, tie ir sāpinoši, jo tie noniecina to, ko šī sieviete ir piedzīvojusi. Patiesībā viss ģimene, ko ir piedzīvojusi gan sieviete, gan arī vīrietis, mamma un tētis, un nu, es teikšu klāt arī vēl brālis un māsa, ja tāds ir tajā ģimenē, es pilnīgi pārliecinātu, ka arī viņi piedalās visā tajā stāstā iekšā. Pat tad, ja viņiem vēl īsti nemaz nebija pateikts, nu tā kā oficiāli izziņots, ka tas bērniņš ir gaidīts, ja, viņi īstenībā zina gan to, ka bija, gan to, ka vairs nebija, bet tik grūti, ka viņiem to informāciju vēl neiedod, vai ne? Vai tev arī par šo ir pieredze? Man pašai. Cik mums bija tas pirmais bērniņš, bet es ļoti izteikti piedzīvoju to, kā ar to satikās mūsu nākamais bērns, mūsu vecākais dēls, kas dzīvē pēc šīta zaudējuma. Jo, protams, ka nākamajā grūtniecībā, kas arī tik ātri un viegli neiestājās, bija arī savi sarežģījumi un bija liels satraukums. Tā kā, jā, es dzīvoju diezgan lielā spriedzē. Un noteikti, kad bērniņš arī to juta, bet es vēl nebiju tik zinoša un gudra, lai viņam par to stāstītu un veidot šo te saikni. Savā ziņā man pat iespējams bija tā kā bailes veidot šo te dziļāko saikni, jo janvarī mēs viņu pazaudējam, lai nav šīta pieķeršanās. Tā kā viņš piedzime, tad viņš bija ļoti, ļoti raudulīgs un mēs, protams, kad vispār nesapratām, par ko tas ir, un meklējām dažādus medicīniskus izskaidrojumus, tur vēdra sāpes un pārtikas nepanesības un visas šīs lietas. Bet patiesībā tagad uz to atskatoties, tas bija par emocijām, par to spriedzi, ko viņš bija sajutis manā puncī vēl un pēc tam es viņam to nebiju pastāstījis. Un es nevarēju īsti saņemties pastāstīt vēl vairākus gadus, līdz man šķiet, ka viņam bija 10 gadi, kad kādā no psiholoģiskām lekcijām es par to tā kā vairāk uzzināju un aizdomājos un sapratu, ka man viņam ir jāpastāsta. Un tad es viņam to pastāstīju un tā viņa reakcija bija tik mīļa un sirsnīga, un likās, ka pēc to ātrāk neizdarīja. Jo viņš teica, tā mamma, bet tu iedomājies, ja tas būtu brālis, mēs taču varētu kopā bowlingu spēlēt. Un tā bērniņš ienāca mūsu ģimenē pēc 10 gadiem, bet es redzēju, cik daudz tas deva tā kā mums visiem kopā pieņemt šo bērniņu. Tāpēc, jā, manuprāt, ir svarīgi pastāstīt arī brāļiem un māsām, par to, ka bērniņš ir bijis un bērniņš vairāk nav, jo viņi zin, viņi jūt un tas viņus ietekmē. Jā, interesanti teici, un tā tas bērniņš ienāca kaut arī pēc 10 gadiem, un tas ir
tas, ko es arī bieži runāju ar ģimenēm, kuras kaut ko tādu piedzīvo, ka cik svarīgi, ka katram bērnam ir tā sava vieta, tā ģimenē arī tad, ja viņš nav šobrīd dzīves bērniņš, ja viņš ir nomirs un nomirs varbūt pat ļoti īsu brīdi, tikai esot pie saviem vecākiem savā ģimenē, kad arī tad viņam vajag to savu noteikto vietu šai ģimenē un vislabāk arī, ja viņam ir vārdiņš vai vismaz mīļvārdiņš, es esmu tik dažādas versijas dzirdējusi, kā tad tie vecāki nosauc tos bērniņus par putniņiem un taurenīšiem un visvisādi. Jā, un kad šī vieta netiek tā kā nu, iedot tam nākamajam bērnam, bet ka tam nākamajam bērnam ir pašam sava vieta, jo citādāk sanāk, ka viņš ir tāds tā kā zaudētā bērniņa aizstājējs, un tas arī, nu, jā, cik es esmu pieredzējis, diezgan var radīt tādas grūtības. Jā, piekrītu. Un to mēs arī sajūtām savā ģimenē, un cik es arī novēroju tiešām, tad tajās ģimenēs, kur ir iedota vieta un iedots vārdiņš šim te bērniņam, tur, kur ir atļauts sev izsērot un izdzīvot šo te un pieņemt kā daļu no savas ģimenes, tur ir daudz veiksmīgāks emocionāli arī tas stāsts tālāk. Un tajās ģimenēs, kur tiešām ilgu laiku tas ir bijis apspiests un noliekts, tur ir emocionāli pēc tam vēl ilgāk grūti. Jā. Ja es to šobrīd tā jautātu, kas ir tās... Nu? Tās svarīgākās lietas, ko tie līdzcilvēki tad varētu iedot vai pateikt ģimenei, kur ietam cauri, kas tev nāk prātā? Pirmais uzreiz gribēs teikt, ko nedarīt. Ok, bet, jā, saki. Bet, jo tas ir tas jā, ko, ar ko jau ģimene ir saskārusies. Ar to, ko kāds ir ne tā pateicis vai ne tā izdarījis, bet noteikti nevajadzētu, jā, kā jau mēs tiepriekš runājām, mazināt šīs te sāpes. Noliedzot šo te notikuma nozīmīgumu, nevajadzētu teikt, jā, tādas muļķīgas frāzes, kā beidz raudāt, saņemies, tas jau nekas vēl nebija, tas bija tik mazs, un priecājies, ka notika tagad, iedomājies, kas notiktu jau vēlāk, tā kā noteikti izvairīties no tādām frāzēm, un... Godīgi varbūt atzīt, nu, jo es nezinu, ko teikt. Tad es tā arī saku, ka es nezinu, ko teikt, bet man ir ļoti žēl. Jā, tas būtu tas pirmais. Un arī ir dzirdēts stāsts par to, kad, ja tas notiek kādā jau tādā lielākā gaidību laikā un ģimenība ir mājās sagādājusi kādas lietas bērniņam, tad ir dzirdēts, kad... Kamēr mamma ar tēti ir slimnīcā, tikmēr kāds pa to laiku jau iztīra mājās tās lietas, aiznes gultiņu un visu novāc, tad tas arī būtu tas, ko es pilnīgi noteikti teiktu, lai tā nedarītu, jo tas atkal atņem ģimenei iespēju atvadīties, izsērot, tas aprok dziļi tās viņu skumjas un sēras un viņiem... Jā, būs dziļāk jārokās līdz tam, lai pēc tam viņas dziedinātu. Bet ko tad darīt? Kā es minēju, atklāti pateikt, ja nezinu, ko teikt, tā arī saku. Bet man ļoti arī patīk kāds citāts no Bībeles, kas ir priecājieties ar tiem, kas priecājas, un raudiet ar tiem, kas raud. Un tas tik perfekti arī šajā situācijā noder, kad mēs raudam kopā. Protams, mēs neiekrītam pārāk dziļi tajās savās emocijās, bet mēs atzīstam, ka raudāt ir noderīgi, kad vajag izraudāt, vajag izsāpēt. Un tāpat laikā mēs varam arī palīdzēt praktiski. Pilnīgi noteikti ģimenei noderēs siltas maltītes, sagādāt pārtiku, varbūt, ja ir mājdzīvnieks, piemēram, suņuks, tad izvest ārā pastaigāties un arī paaicināt mammu citreiz ārā svaigā gaisā pastaigā. Jā, dažādas praktiskas lietas arī kā atbalstīt. Jā, mēs esam šai raidierakstā daudz runājuši par to atbalstu pēc bērniņa piedzimšanas, dažādos aspektos, par to palīdzību,
par 4. trīmestri mēs arī runājām, un man liekas, ka tas ir tas, ko nu, tā kā mēs neiedomājamies. Protams, tas atkarīgs kādā grūtniecības laikā arī notiek šis zaudējums, bet jebkurā gadījumā tas ir pēcdzemdību laiks, neskatoties uz to, ka tas bērniņš nav dzīvs. Jā, šī mammai varbūt nav jāzīd šis bērniņš un nav nu, tādā ziņā jāpavada daudz laika ar viņu kopā, bet viņas ķermenis tāpatās nu, prasa kaut kādas rūpes uzmanību atkopšanos. Un, nu, ja lielākā laikā tas bērniņš ir miris, tad arī tāpat mammai ir piens, kur viņai nav īsti, kur likt un kā ar to visu apieties. Tur ir daudz tādu lietu, ko mēs tiešām no malas reizēm neiedomājamies, ka tā palīdzība šajā situācijā arī tīri praktiska, protams, emocionāli, bet arī tīri praktiska, tikpat vajadzīga ģimenei kā ar dzīvu bērniņu. Jā, tieši tā. Un es ļoti labi atceros no mācībām savukārt to, ka šai ģimenei īstenībā ir jāaiziet cauri divām lielām pieredzēm. Tā ir nāve un tās ir dzemdības. Un jā, reizēm tās dzemdības ir kā operācija, vēl kā ķeizargrieziens vai šī te tīrīšana, kas ir medicīniska tiešām procedūra. Un arī tai vēl ķermenim ir jāiet cauri. Tā kā tas ir ļoti grūts posms. Un arī tad, ja sieviete nu, tā ārsta vai vecmāca uzraudzībā izvēlās pati, lai šo bērniņu pasaulē mirušu, kā tas ir tādā mazākā laikā, ka bērniņam ir apstājusies sirds, tad to ļauj darīt arī mājās. Arī tad tā ir ļoti, ļoti intensīva pieredze gan fiziski, ar tādām pat kontrakcijām, gan arī emocionāli. Un tur reti, kad tieši līdzās praktiski ir šī vecmāte vai tas ārsts, protams, viņi var izvēlēties iet arī droši vien stacionārā, bet un līdz ar to arī nu, šī pieredze var būt ļoti, ļoti biedējoša, to es arī tā esmu dzirdējusi. Jā, tu par šo ierunājies, un zini kā, droši vien biedējoša, bet es par sevi tā domāju, man tas zaudējums bija tā kā 9. grūtniecības nedēļā un daudz mēs jā par to neko nezinājām un ļāvāmies ārstiem, nokļuvām slimnīcā, protams, ka tur bija tīrīšana un tikai pēc vairākiem gadiem, kad man likās, ka es jau esmu tā kā izsāpējis kaut ko un tā kā izdzīvojis šo visu, es izlasīju kādas mammas stāstu, kura bija šķiet tā bija 12. Grūtniecības nedēļa, kad viņi bija dzemdējusi šo mirušo bērniņu un tā kā izgājuši šim procesam cauri un atvadījusies. Un tad es sapratu, vienkārši manī milzīgi asara plūdi sākās par to, ka es esmu ļāvusi savu bērniņu tā kā, nu, saplosīt tajā tīrīšanā, jo tā ir tāda, jā, nu, nepatīkama medicīniska procedūra. Un ka patiesībā es kaut kur sevi esmu jutusi tādu kā vainas sajūtu. Un bija labi, ka es to izlasīju, bija labi, ka es to izsāpēju, es varēju sev piedot beidzot to, kas tur vēl bija palicis, un arī ienāca tāda sava veida brīvība. Šodien raidierakstā man saruna biedrene ir Silva, un Silva ir gan iejūtīga un jauka pepmama, gan arī pati mamma, kas neslēpi, kā grūtniecības laikā ir zaudējusi bērniņu. Un līdz ar to viņa arī ar citām mammām par šo tēmu ir gatava runāt un būt atbalstoša, daloties arī, ja nepieciešams, savā pieredzē. Mēs runājam par to, kam iet cauri ģimenes ar šādu pieredzi, kas palīdz un kas nepalīdz. Jā, tas, protams, arī tāpat kā katrās dzemdībās ir tik dažādi, kā tas var būt, un tik dažādi arī, ko katra sieviete jau var izvēlēties. Tikai tas, kas man liekas ļoti, ļoti svarīgi, ka viņi izvēlās savu to visdrošāko, uzticamāko atbalstu cauri tam visam, jo būt vienai vai tikai ar savu partneri tajā, nu, tas var būt tāda liela pārslodze, kā tu domā. Jā, es domāju noteikti, kad arī jebkurā gadījumā vai tā ir kāda medicīniska procedūra slimnīcā vai tās ir dzemdības mājās, ka tās tomēr būtu tādas asistētas, ja, ka tur būtu vispirms, protams, gan arī tā kā ginekologa uzraudzībā. Nu, tas pat par sevi. Jā, bet arī, ka es zinu, ka ir arī dūlas, kas tā kā atbalsta
ģimenes, kas iet cauri mirušu bērniņu dzemdībām. Man liekas, tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi. Pat īstenībā vēl svarīgāk nekā varbūt vesela un dzīva bērniņu dzemdībām, jo ir īpaši emocionāli. Ne tik daudz tur, jā, tas fiziskais atbalsts, bet arī tas emocionālais, jo tur ir jāsatur gan tētis, gan mamma, kas iet cauri sērām un dzemdībām. Tā kā es priecājos par dūlām, kas arī ir tik drosmīgas, lai piedalītos arī šādās dzemdībās. Jā, es domāju, tur atkal ir jāsaprotēs sievietē, ka viņai tāds atbalsts ir vajadzīgs. Un nu, droši vien arī tavā praksē, manā praksē arī atnāk sievietes ar no saviem dzīvajiem mazuļiem, kur ir nu, it kā veseli un viss kārtībā, bet tikai caur šo mazuli viņas kaut kā pēkšņi ierauga, cik īstenībā liela nospieduma ir atstājis tas, tā iepriekšējā bērniņa laišana pasaulē, un ko tas ir nozīmējis, un ka kaut kādā ziņā varbūt tas, šī nepārstrādātā pieredze stāv ceļā šīm attiecībām tagad ar šo bērniņu, ja, un tad tiek meklēts kaut kāds veids, kā tomēr tik tam pāri, lai varētu pa īstam satikties ar šo bērniņu, kur it kā viss ir forši, bet kaut kas tā kā traucē. Un tas ir tas, ko mēs runājām par to atzīšanu, par tās vietas iedošanu, jo, nu jā, ja es ir jāsaprot, kad sieviete kļūst par mammu arī tad, ja viņa zaudē bērniņu. Tā ir viņas pirmā pieredze, tīpaši, ja tas ir pirmais bērniņš, ko gaida un zaudē. Un reizēm ir tā, es domāju, arī pie manas bija tā, kad man likās, nu, ka es kļūstu par mammu tikai pēc tam. Gaidot šo te bērniņu, kas ir nākamais, pēc zaudētā bērniņa izdzīvojot visu no sākuma līdz pat dzemdībām, tad viņš ir piedzimis un visas tās cīņas, un es savā ziņā kaut kur noliedz to pirmo pieredzi. Jā, viņa bijis, kā par to varēja runāt, bet tāpat laikā es to nepieņēmu, ka tā bija tā mana pieredze, kā es kļuvu par mammu. Un tur bija kaut kāds iztrūkums gan attiecībās ar bērniņu, kā jau es minēju, īpaši saiknes veidošanā. Gaidību laikā tieši. Kamēr mēs to runājam, man atmiņā atnāca stāsts, ko tā kā rakstveidā bija uzticējusi kāda sieviete laimīgo mammu skolā, un tur mēs runājām, mums bija tēma par dzemdībām, un bija iesūtīts jautājums, kurš varbūt pat, es pat neatceros, kas bija beigās tas jautājums, bet es atceros to stāstu, ka sieviete rakstīja, ka viņai ir, nu, ka viņai nav neviena dzīva bērniņa, bet ir vairāki nedzīvi dzimuši mazuļi, un viņa nezinu, vai viņi vispār šeit iederās, bet viņi ir laimīgo mammu skolā. Man likās tik brīnišķīgi, ka viņi tomēr nu, ir atradusi to ceļu pie mammām, jo viņa ir mamma. Un tas, ka varbūt citi cilvēki, kas apkārt tur ir, viņu neredz kā mammu, neuzskata par mammu, varbūt nesauc par mammu. Un iespējams, es nezinu arī kādos laikos tie bērniņi dzimuši, bet iespējams, varbūt liela daļa cilvēku nemaz nezina, ka viņa ir bijusi grūtniecībā, ka viņa ir dzemdējusi kādu bērniņu, varbūt tas ir bijis salīdzinoši mazā laikā. Bet ka tomēr, nu, ka tā identitāte jau ir, un ka viņa meklē šo, un ka citas mammas varbūt var apstiprināt viņai, jā, tu arī esi mamma, un tas nekas, ka šobrīd nav to dzīvo bērniņu. Prieks, jā, kad ir atnākusi pašai tā atziņa, ka viņa ir mamma, un forši, ka var būt tādā mamma kopienā. Visbiežāk ir tā, ka tad, kad es jau sastopos ar sievietēm, kas ir kaut ko tādu piedzīvojušas, tad tas ir jau pēc kāda laika, un liekas, ka nu, varēja jau bišķiņ ātrāk būt, nu, daudz vieglāk, bet kā tu teiktu, varbūt, nu, kas ir tas kā saprast, kad ir nepieciešams šīs speciālists kaut kāds atbalsts, vai ir kaut kādi signāli, vai jā, kā sievietē pašai saprast, ka es netieku pati galā šo zaudējumu, man ir vajadzīgs speciālists atbalsts? Zin kā, runājot par sērām, es parasti uzsveru, ka sērošana būtībā ir dabisks process, tāpat tās kā dzemdības ir dabisks process, arī sērošana tāds ir, un nu, man ir ļoti
patīk kaut kā salīdzināt sārošanu arī ar dzemdībām, jo es uzskatu, tas ir diezgan līdzīgi, kā mēs ejam tam procesam cauri, līdzīgi kā dzemdībās, tur arī ir savi sāpju kontrakciju viļņi, un tad atkal ir atslābums. Mēs tā kā saskaramies ar šo zaudējumu realitāti, mēs raudam, sāpam, un tad kaut kādu brīdi tāds miers un nogurums no tās raudāšanas, no tās sērošanas, un tad atkal mēs kaut kādā brīdī atkal atsākam, un tā tas iet viļņu viļņiem, un tur galā kaut kur vajadzētu būt tādam mieram un pieņemšanai. Nu, dzemdību gadījumā tur galā tad ir tas bērniņš, sērošanas gadījumā galā ir tā pieņemšana, un mēs zinām arī, ka dzemdībās var būt kaut kāda sarežģījuma. Nu, būtībā, nu, tā kā bioloģiska sieviete ir tam radīta, lai dzemdētu bērnu, bet kaut kas var notikt ne tā, un kaut kur var būt, ka ir vajadzīga ne tikai vecmāts rokas, kas noķer šo bērnu, bet varbūt arī kāda iejaukšanās vai kāda palīdzība. Un arī sērošanas procesā tātad ne visiem cilvēkiem vajag meklēt speciālistu palīdzību, ja viņi ietam tā, nu, soli pa solim cauri un jūt, ka tomēr pakāpeniski, nu, kaut kā mazlietiņu vieglāk tas paliek, nu mazlietiņu tās krāsas pašķēdās, jo es teiktu, ka ar katru nākamo to sāpju kontrakciju vajadzētu būt, ka tas vairs nav tik spilgti. Jā, ja sākumā tas zaudējums vēl tāds ļoti, ļoti košās spilgtās krāsās, tad tomēr pamazām mazlietiņu pabalē. Un arī atļausim sev iedot laiku, tomēr vismaz to pirmo gadu. Es jau parasti saku, ka nu, rēķinamies, ka sāka vieglāk kļūt, varbūt otrajā gadā pēc zaudējuma, man liekas, tik daudz cilvēku cer, ka paliks viegli jau pēc nedēļām, mēnešiem, diez vai kāds tā riktīgi rēķinās ar gadu, un tad, nu, otrā gadā mēs varam arī, nu, tad skatīties, protams, vai nu galīgi nav vieglāk, bet skaidrs, ka ne katrs arī var gaidīt tik ilgi, un ne katram tik ilgi ir jāgaida. Nu, es teiktu tā, ja tās dzemdību sērošanas kontrakcijas mani nomok tik ļoti, kad es jūtos tikai arvien iztukšotāk un arvien izmisušāk un ārkārtīgi vientuļ arī tajā visā, tās droši vien ir zīmes, ka tomēr meklēt kādu, ar ko iet kopā tam cauri, jo nu, ir tāda izsāpēšana, pārsāpēšana, man liekas, vientulībā viņi ir nu, pārāk iztukšojoši, ir tik svarīgi, ka kāds iet ar tevi kopā tajā ceļā, un, protams, tas var būt partners, tā var būt kāda draudzene, tā var būt mamma vai māsa vai nu, kāds vēl nozīmīgs cilvēks sievietes dzīvē, arī vīrieša, bet ja liekas, ka nē, ka es vispār tā kā vienīgais cilvēks uz pasaules, kas šitā jūtās un kas kaut ko tādu ir piedzīvojis un es netieku no tā ārā, nu tad tomēr varbūt meklēt kādu un runāt ar kādu par to, lai tiktu drusku ārā no tāda iestrēgšanas, jā, brīžiem var vienkārši tāda iestrēgšana būt, kur mazliet kāds var pavirzīt tālāk uz priekšu. Jā, tā man gribētu uzreiz skaidrs, ja ir kaut kādi ķermeniski simptomi, ja ir, nu, teiksim, nostiprinās kaut kādu miega traucējumu vai ēšanas traucējumu, kaut kādu laiku jau viņi var būt. Protams, ja mēs esam lielos pārdzīvojumos, nu, nav tā, ka mēs baigi labi guļam, baigi labi ēdam, ja? Kaut kādas, droši vien, nedēļas un pat mēnešas, tas var būt tāds, nu, kad jāpiespiežās ir, lai pāstu un tiešām ir pārgurums no tām negulētajām naktīm, bet ja tas sāk pārāk iztukšot, nu, tad arī nu, skatīties, ka kāds varbūt var man tajā palīdzēt, nu, ka mans ķermenis jau arī sāk novārkt līdz tam visam. Man jā, liekas būtiski tas, ko tu arī teici, nu, ka tas pirmais gads var būt tāds smagāks. Un es arī parasti saku, kad ir svarīgi tie atskaites punkti, ka, ja mēs gaidot bērniņu vienmēr izsapņojam to dzīves priekšu, tā kā tie varbūt pirms Ziemassvēti, kad mēs arī varam sajusties īpaši skumīgi, jo mēs jau esam gaidot izsapņojuši, kā būs, ka mēs tagad tur zem pie tās eglītes būsim jau vairāk kopā, un jā, svarīgi ir apzināties, jā, ka šis laiks arī var būt sāpīgāks. Tāpat tās šī te ieplānotā dzimšanas diena, tad atkal tā gada jubilē, ka tas viss, pat ja mums liekas, ka tās sēru kontrakcijas ir mazinājušās,
nenobīties, kad ap kaut kādu konkrētu laiku, kas ir bijis nozīmīgs šeit ģimenei, konkrēti gaidot šo bērniņu, kad arī var tā kā palikt bišķiņ grūtāk un smagāk un atkal sāpīgāk. Jā, tās gada dienas, un pie tām es noteikti pieskaitu arī datumu, kad es uzzināju, ka es esmu stāvoklī, piemēram. Jā, un tad, kad ir nākamais gads, un man nav šis bērniņš pa šo gadu piedzimis, jā, protams, ka tā arī var būt smaga diena, vai dažas māmas jau arī ļoti jūt un zina, ka tas bērniņš ir ieņemts. Arī tā var būt smaga diena. Tā kā, jā, šī atkārtotie piedzīvojumi caur tiem datumiem, ejot ar tiem ir noteikti jāreiz. Rēķinās, tur es tev piekrītu. Jā, un tad es vēl gribēju tev pajautāt, ko darīt ar tām bailēm nākamajā grūtniecībā. Protams, mēs ļaujamies, mēs izsāpam, mēs tiešām neskrienam nākamajā grūtniecībā tieši tā, ka tas var būt risks, ka mēs neizsāpam un aizvietojam, bet... Ko darīt, ja ir šis satraukums gaidot nākamo bērniņu? Un te es uzreiz piebildīšu, to diemžēl arī mēdz ieteikt citi cilvēki, un pat arī dažreiz daži speciālisti saka, nu tagad ātri, nākamajā piegājienā jau, jo nu ko tad tur zaudēt daudz laiku. Un tas varbūt vēl atkāpjoties no tā tava jautājuma, man liekas, nav nemaz tik pašsaprotami, ka katra ģimene tā apdomā, vai mēs esam veltījuši kaut kādu laiciņu, lai atvadītos, pirms mēs lecam atkal nākamajā satikšanās iespējā iekšā. Un te es mēdzu tad jautāt sievietēm, nu, ja mēs tā skatāmies, ka tavs ķermens, nu, kas, protams, ietver arī tavas emocijas un tavu gan fizisku, gan emocionālu visu jušanās, jā, ķermenī, ja viņš kļūst par tādām mājām tavam bērniņam uz 9 mēnešiem, kā tev liekas, vai šobrīd, nu tāda, kā tu esi šobrīd, kā tu jūties tagad, vai tās būs tādas stabilas un drošas mājas, vai varbūt viņas joprojām ir vēl tādas, kas šūpojās, es nezinu, no iepriekšējiem satricinājumiem kaut kur vētrā vai zemestrīcē, un nu, nav vēl tas viss nomierinājies, kas viņas tur šūpo, un reizēm sievietes tad arī tā pajūtās, un cits saka, nē, ir garām, un es arī ticu, jo man liekas, ir tik svarīgi, ka sieviete ieklausās sevī un sako tam, ko viņa jūt, un cits saka, nē, man liekas, ka ir jāpagaida un jāļauj nomierināties. Jā, ja mēs skatāmies no tāda aspekta, bet, protams, grūtības atkal, ko es esmu saskārusies, ja sievietei ir jau salīdzinoši daudz gadu, tad viņa nevar atļauties vairs ilgi gaidīt un ilgi sērot. Ir jāpaspēj pietiekami ātri, ka nākamā grūtniecība, jo tās iespējas jau ar katru nākamo mēnesi kļūst arvien mazāk un mazāk, un šis tad var kļūt par tādu papildus diezgan sarežģītu faktoru. Jā, nu, kad es neļauju kā sev to laiku, bet man viņš ir jāizmanto jau nākamajam bērniņam, tur man liekas ir svarīgi, ka sievietes jau tad šādās situācijās tomēr ņem papildus arī kaut kādu emocionāli īpašu vēl atbalstu, lai viņi tiktu tādam posmam garām cauri, bet par tām bailēm, manuprāt, ir skaidrs, ka bailes šajā situācijā ir normālas. Viņas ir reālas, viņas ir adekvātas, ja mēs esam piedzīvojuši, es teikšu, sliktu pieredzi saistībā ar kaut ko, tad, kad mēs atkal nonākam līdzīgā situācijā, protams, iepriekšējā sliktā pieredze mums attaust atmiņā, viņa ir mūsu ķermenī, viņa ir ar mums, pat tad, ja liekas, ka nu, tas taču ir jau pagājis un tas izraisa bailes, un jāsaprot arī, ka bailes viņas jau ir ar mērķi mūs pasargāt. Un, protams, ka mūsu psihe saka, pag, iepriekš bija slikti, vai tiešām tev tagad šito vajag? Jā, nu varbūt nevajag, lai ir slikti, tad varbūt vispār nevajag, jā, un ko tu vēl var izdarīt, lai nav slikti? Nu, viņas jau runā ar mums, viņas jau nav pret mums, viņas ir ar mums, jā, to ir tā svarīgi saprast. Un tad arī runāties ar šīm bailēm, un arī būt ar viņām kontaktā, ko tad viņi saka, un atbildēt viņām, un pastīties, ar kas ir tā realitāte. Un, nu jā, pievērst tomēr daudz uzmanības tam, kādas ikdienā var sev stabilizēt, kā es ikdienā var vairot savu drošības sajūtu, jo ja es pārāk atkal koncentrēšos uz to, ko man saka bailes, tad es varbūt pārāk iešu viņu pavadā, bet kā es stiprināšu to pretējo, to drošību, un tur jau atkal daudz dažādu veidi, kā to darīt.
jā, būt ar viņām kopā un iet uz priekšu. Man ļoti patīk tavā grāmatā. Pirmās attiecības cilvēka dzīvē ir aprakstīts randiņš ar bērniņu gaidāmo. Tā kā tas, man liekas, arī, nu es arī iesaku to mamām praktizēt, veidojot šo saikni ar bērniņu, ka mēs dodamies randiņā katru dienu. Mums ir tāds noteikts laiks, kur mēs pavadām kopā, sarunājoties, veidojot šo saikni un nebaidīties, kad šis bērniņš arī varētu aiziet. Jo, man liekas, mēs apzogam sevi ļoti, ļoti, gan sevi, gan bērniņu, neveidojot šo saikni. Tāpēc man ļoti patīk, kā tu esi tajā grāmatā savā aprakstījis šo satikšanos. Jā, paldies. Bet man atkal nāk prātā vēl tā saruna, kas mums bija ar Lienu Kornēju, jau īstenībā arī par šo, kur arī viņa teica, ka viņa uzsver, ka tomēr ir jāveido šīs attiecības ar bērniņu, un neatkarīgi no tā, cik ilgi viņš pie mums būs izvēlējies palikt, tā būs tā mūsu pieredze ar šo konkrēto bērniņu, mūsu attiecības, un ir vērts ļauties viņām, lai cik ļoti ir bailīgi. Jā, kopā ar tām bailēm tomēr ļauties. Jo, nu, es arī toreiz jau teicu, un tagad var atkārtot, ka tomēr, kad ir mammas, kuras ļoti nožēlo, kad, jā, tas bērniņš varbūt bija īsāku brīdi, bet arī to es tā kā nemaz nepaguvu sajust saprast, jo man bija tik ļoti bail. Mēs tā šodien atkal daudz runājam par mammām, kas, protams, ir... Nu, ir tā tendence par šādiem jautājumiem vairāk runāt, par sievietēm, par mammām, vai tev ir kaut kāda pieredze arī par to, kā tēti iet cauri šiem zaudējumiem, kaut kādas ģimenes, kur tu varbūt esi arī satikusi pāri, vai visu ģimeni? Jā, es esmu bijis kopā sarunās gan ar mammu, gan ar tēti kopā, un... Jau arī pašā sākumā, kad es vēl nebiju kā pepmama, man likās ļoti būtiski, ka arī vīrietis var savas emocijas paust. Es domāju, ka arī manam vīram, lai cik viņam ļoti tā kā gribējās būt tam stiprajam vīrietim, kurš ir līdzās man, kad es raudu, bet es redzēju arī tās viņa skumjas, un man bija svarīgi tās redzēt, kad arī viņam sāp, kad arī viņš pārdzīvo. Un tos esmu arī dzirdējis no citām sievietēm, kas saka, ka viņām ir svarīgi redzēt, ka arī vīrietis pārdzīvo par šī bērniņa zaudējumu, ka tas nozīmē, ka vīrietim arī šis bērniņš bija kaut kas ļoti īpašs un gaidīts un svarīgs. Un reizēm vīrieši cenšas tā kā saņemties un būt stipri, un patiesībā tas sāpina šīs te mammas, jo viņām liekas, ka... Šim vīrietim tas bērniņš nebija tik svarīgs. Tāpēc ir bijušas arī sarunas, kurās mēs tad kopā visi trīs runājamies par šo, un arī viens otram es tā kā jautāju vienam un otram, kā šķiet partnerim, un tas palīdz arī viņiem labāk vienam otru tā kā sadzirdēt, ieklausīties un tiešām atļauties arī abiem kopā sērot. Jā, tas ir, bet tas ir arī diezgan īpaši piedzīvot to, ka ģimene iet kopā šim te, nevis tikai ka sieviete vai kad vīrietim ir kaut kas jāapslāpē, bet ka viņā bija divi kopā var iet cauri šīm sērām un stiprināt viens otru, un ir bijis brīnišķīgi redzēt jau pēc tam, pēc ilgāka laika, kad... Šis ir izsāpēts un ļauts izsērot, un tad ir nākamais bērniņš, ko gaida, un kā viņa ar tādu lielu mīlestību, ar tādu, liekas, pilnīgi tādu cita dziļuma tuvību, ja cauri šai nākamajai grūtniecībai. Jā, forša pieredze, par kur tu stāsti. Es esmu saskārusies daudz ar to, ka vīrietis jūtās tā, ka viņš nedrīkst atļauties tagad visas tās emocijas, jo viņam taču ir jābūt stipram priekš sievas, un to, diemžēl, ne tikai vīrieši paši izdomā, bet to arī nereti uzkrauj gan sabiedrība, gan mediķi. Tev tagad ir jāsaņemas priekš savas sievas, kaut kur aizmirstot, ka nu, tas zaudējums ir arī viņa zaudējums.
Un, jā, par to es rakstu, starp citu, arī savā jaunajā grāmatā, tad, kad mūsu saruna tiks nopublicēta, tad jau arī drīzumā vajadzētu iznākt manai grāmatai par šo tēmu, un es ļoti ceru, ka arī vīrieši sajutīsies tajā uzrunāt par to, ko viņiem nozīmē šāds zaudējums, ka viņi nav kaut kur ārpusē, un tas nav tikai par sievietēm, tas ir arī par viņiem. Es ļoti priecājos, ka tev šāda grāmata top, un tiešām ceru, ka tā būs labs resurss, jo, nu, diemžēl tā ir arī, tad, kad es ar to saskāros, par to vispār maz runāju, bet vēl joprojām tā latviešu valodā, nu, īsti nav tāds resurss, kur varētu ieteikt ģimenēm, kas šo ir piedzīvojušas, ka, nu, te ir vērts šo te izlasīt, un, un īstenībā ne tikai ģimenēm, kas to ir piedzīvojušas, bet tik būtiski, es ceru, ka tiks runāts arī par to, kā līdz cilvēkiem būt tajā visā un nenodarīt pāri, bet atbalstīt. Jā, arī par to, Silva. Super. Ja nu mēs pa grāmatām, tad es jautāšu arī tev, vai ir kāda grāmata vai filma, varbūt no tava pēdējā laika, ko tu esi lasījusi, redzējusi, kas tev ir īpaši kaut kā ietekmējusi un ko tu gribētu ieteikt arī mūsu klausītājiem. Nu, zini, kā es strādāju Līnā, ja? Jā, es zinu. Un es lasu Līnas grāmatas, un pilnīgi noteikti es varu ieteikt visas Līnas grāmatas, viņas esmu visas lasījusi, visas ļoti vērtīgas, un ir tik, man liekas, man ir tik priecīgi skatīties, kad gandrīz vai tā, ka katram dzīves posmam kāda grāmata noder gaidībām, dzemdībām, pēcdzemdību laikam un tad jau lielākiem bērniem un pāriem un sievietēm un katram individuāli. Tā kā Līnas grāmatas es pilnīgi noteikti visu var ieteikt. Bet mani ļoti, ļoti pēdējā laikā ir ietekmējis kāds seriāls, saucās The Chosen. Jā, tas ir tāds vēsturisks mākslas tipa filmas seriāls par Jēzus un viņa mācekļu dzīvi. Un tā cilvēcība, kas tur tiek parādīta, mani pašu ļoti, ļoti māca un veido kļūt tieši tik cilvēcīgai, lai būtu priekš citiem, neaizmirstot arī par sevi. Tāpēc, jā, es kaut kā pēdējā pusgada laikā dzīvoju šajā te seriāla ietekmē un ļoti, ļoti īpaši izjūtu cilvēcības trūkumu šobrīd cilvēkos un to, cik ļoti mums tas cilvēcīgums ir vienam otrā jāaudzē. Paldies tev, man liekas, brīnišķīgs punkts, ar ko beigt par cilvēcību. Un jo cilvēcīgāk mēs būsim jau no pašiem dzīves sākumiem, jo foršākā pasaulē mēs dzīvosim. Paldies tev, ka tu biji ar mani šai sarunā. Paldies, ka tu dalījies par tik jūtīgu tēmu un ka tu atbalsti arī ģimeni šajā smagajā tēmā. Es zinu, ka tas nav nebūt ne viegls darbs, ne ļoti tā daudz var to darīt, bet ka tu to dari. Paldies, ka tu mani uzaicināji un priecājos dot savu ieguldījumu arī šim te raidierakstam. Ar mani Līnas kolēģi un pepmāmu Silvu sarunājāmies par bērniņu zaudējumu grūtniecības laikā. Ceru, ka tas, ko mēs šeit abas pārunājām, ir noderīgi gan tad, ja tu esi gājis cauri tādai pieredzē, gan arī tad, ja tas ir noticis kādai ģimenei tev turpat līdzās. Par šo tēmu būs arī mana trešā grāmata, un lasītājiem tā būs pieejama cerams jau nākamā gada sākumā. Uz tikšanos nākamajās epizodēs! Šis ir Ģimenes psiholoģijas centra Līna raidieraksts. Ja vēlies vairāk uzzināt par mūsu izdotajām grāmatām, lekcijām, kursiem vai arī meklē psihologu vai psihoterapijas speciālistu palīdzību, tad laipni aicinu tevi apmeklēt mūsu mājaslapu www.lina.lv. Seko arī mums Instagramā centrs Līna vai arī man Vita Kalniņa. Ja savukārt esi mamma vai tētis, kas gribētu dalīties savā stāstā ar mani un citiem šī raidieraksta klausītājiem, lūdzu raksti mums uz info@lina.lv.